Šoreiz raidījumā vakar vēstis skatieties, Trigāts pagastā to piemineklis Latvijas vēsturei. Valmierā aktīvi darbojas jauniešu patruļa. Sācies starptautiskais florbola turnīrs Latvian Open. Pēc vakara vēstījuma Smiltenes televīzijas raidījums Novadnieki. Šajā laikā, kā vēl nekad, mums nepieciešams stiprināt tautas pašapziņu. Tā zīst Trikāts pagasts zemnieks Rihards Circens. Ar to viņš arī pamato iecera veidot piemnekli Latvijas senajai vēsturei, konkrēti ķēniņam Tālivaldim. Un šobrīd Rihards Circens saimniecībā ir bīts, lai īstenot viņa ieceru strādā telnieki Andris un Reins Vārpas. Tā ir brīnišķīgi ieceri. Tā celt godā tik senus mūsu tautas populārus un varoņus. Tas jau ir pats par sevi jau tā. Mūsdienu steidzīgajā pasaulē diezgan redz gadījums, varbūt pat unikāls. Ar katru kaudu sirtienu iespaidīgais akmens bluķis iegūst topošā pieminekļa atveidu. Tajā senās Tālavas valdnieks Tālivaldis būs attēlots sēžot valdnieku tronī ar vanagu uz pleca. Divas trešdaļas ir jau gatavs. Divas trešdaļas. Kur kaut ko mums nes? Kas tas tagad būs? Vanags. Viņam tā romānā ir vanags. Iecera atveidot piemineklī senās Tālavas valdnieku Trikāts zemniekam Rihardam Cicenim radusies, izlasot Jāņa Leiņu romānu Zīmoks sarkanā vaskā. Man tas tā ļoti stipri uzrunāja, un visu laiku tāds, ka nemiers nu kaut kāda veida kaut kā citādi. Nu, tad man uzreiz viena brīdi atosa, bet kāpēc mēs nevaram Latvijas granītā uzlikt tādu pieminekli. Nāk Latvijas valsts simtgade. Nu, un otrs, ka 2015. Gadā būs Tālivaldim 800. Nāves gadskārtā. Abi telnieki atzīst, ka šī iecera veidot piemnekli būtībā mūsu valsts senākajai vēsturei ir saistošs darbs. Līdzīgi piemnekļi tautas senajiem varoņiem tapuši tikai pirmās brīvvalsts laikā. Mēs latvieši esam tādi drusku tādi pieticīgāki par mūsu kaimiņiem, lietuviešiem. Viņiem ir savs karala, karals, Mindaugs, godā celts. Viņi savus vēstures diženos ķēniņus kunigaišus godā. Un šis ir tas gadījums, kad arī mēs atskatāmies, ka mēs esam bijuši tomēr varami un cienījām ļaudis. Ne jau uzreiz te Vācija cienāca ar brīvu prātu ar to zobenu. Ir daudz zīme, ilgi viņi tika. dzīt projām. Rihards Circens piemneklim atvēlējis 12 tūkstoši latu. Savārtaudos arī Beverīnas novada pašvaldība. Piemneklis atradīsies Trikāts centrā parkā. Un kā vērtē gan pats idejas autors, gan telnieki, tas būs atgādinājums gan par vēsturi, gan arī liks padomāt par šodienu. Apzināties nevis Īrija vai Anglija vai Vācija viņa saknes, bet ka viņas ir šeit, dzīvojot un strādājot un radot vērtības šeit, tikai mēs savu zemi sakopsim. Senās Tālavas valdnieku Tālivaldžu piemnekļa atklāšana Trikātā paredzēta 15. Septembrī. Cēsu novada dome pieņēmus lēmumu tomēr slēgt līgumu ar veselības norēķinu centru. Vienlaiks nolemts līgumam pievienot protokolu, kurā norādīts, kas nepieciešams, lai nodrošinātu pilnvērtīgu slimnīcas darbu. Tā kā Cēsu klīnika iebilstot pret netaisnīgo finanšu sadalījumu iepriekš nebija noslēgus līgumu ar veselības norēķinu centru, valsts naudu par pacientu aprūpi tā neseņēma. Ja lokālajām slimnīcām nepieciešamais finansējums netiks piešķirts, septembrī Cēsu klīnikā nāksies lemt par neatliekamās medicīniskās palīdzības pārtraukšanu. Pagājušā nedēļā premjeras Valdis Dombrovskis un veselības ministrs Juris Bārdiņš Cēsīs tika iepazīstināta ar reālo situāciju slimnīcā un atzina, ka finansējums ir nepietiekams. Abas amatpersonas tikās ar mediķu piketa dalībniekiem, taču konkrēts atbildes uz tiešiem jautājumiem par finansējumu nodrošināšanu neatliekamās medicīniskās palīdzības sniegšanai gan nedeva. Līgatnes dabas takas ir atkal atvērtas apmeklētājiem. Lāču māte Made, kura naktī uz 18. Augustu bija izrakusies no iežogojuma, ir atgriezusies pati. Pievilinot ar medu un dažādiem našķiem, zvērkopis Velgas Vītols un Gaujas Nacionālā parka fonda darbinieku pavadībā, lācena virzīsies atpakaļ uz dzimtajām mājām pie abiem pārējiem lāčiem Mikus un Puikas. Līdz ar to līgatnes dabas takas ir atkal atvērtas un arī apkārtnes mežos droši var atgriezties ogotāji un sēņotāji.
Vakar Lācenē Madē vienu reizi tika iešautas miega zāles, taču tās neiedarbojās un netika arī novērots, ka Lācene kļuvusi miegaināka. Šodien bija paredzēts izmantot stiprākas iedarbības miega zāles. No 26. līdz 28. augustam Ogrēnas svētki. Mēs jūs aicinām iziet Vilnas ceļu, sākot no Zīparu līdz Frāsēniem pērtiem. Būs kino vakars, gada tirgus, ziedu svētki, daudz sportiskās aktivitātes, līkā tilta regate, spēku vīru sacensību fināla turnīrs, kā Rozīnīti svētku kliņģerī, Voldemāru upleju, akrobātisko lidojumu parolu demonstrējumu. Šovasar Valmērā sāk aktīvi darboties brīvprātīgo jauniešu patruļa. Visu sezonu tā informē jauniešu bērnus un viņu vecākus par velospēda drošību, kā arī vispārējo drošību pie ūdens. Lai gan vasaras sezona iet uz beigām, jaunieši plāno savas aktivitātes turpināt arī rudenī, kā novērojuši policijas darbinieki, sākoties skolas laikam bērni un jaunieši vēl aizvien ir izklaidīgi, tāpēc ir vērts pievērst uzmanību drošībai. Šī te jauniešu patruļa tāds interesants veidojums, jo sākumā bija vieni jaunieši, tagad mazliet jau sastāvs ir pamainījies, taču vismaz 4 vai 5 noteikti, ka ties noturīgi, kuri tiešām ar visu savu es un ar savu personību nes cauri to ideju visu laiku. Tā kā ir tiešām aktīvi un arī ir mūsu komandā puisis, kurš mācīsies par policistu. Šī viņam noteikti ir ļoti laba pieredze, kā komunicēt ar cilvēkiem. Tas mērķis ir mums vairāk informēt cilvēkus par to, kāda ir drošība uz pie ūdens, gan arī uz tās, un arī ar mazām velosipēdistēm strādāt, kas brauc bez vecāku uzraudzības, vai arī brauc bez riteņtiesībām, kas ir, protams, virš 12 gadu vecumam, bet brauc bez riteņtiesībām. Mēs esam kā informatīvie, nevis tādi, kā ir izskanējuši komentāri cilvēkos, kad mēs tā kā policisti aizrādam kādam. Mēs vienkārši cenšamies informēt, un iespējams, ka mums izdosies samazināt to skaitu nelaimes gadiem, kas ir noticis jau. Jāatklāja, ka šobrīd ir plāni. Ir plāni mazliet to visu padarīt daudz oficiālāku, caur kuru tiešām jau varēsim tādus jau lielākus projektus tātad organizēt un realizēt. Un varbūt ir tagad domājot par bērniem, kuri varētu piedalīties dažādās nometnēs vasarā. Jauniešu patruļas dalībnieki atklāja, ka iedzīvotāji attieksme ir dažāda. Lielāks atbalsts ir jūtams no vecāku puses, kur novērtē jauniešu citīgo darbību. Cilvēku uzklausa un pasaka paldies, jā, mēs darīsim tā. Piemēram, kāds brauc bez velo tiesībām, mēs pasakām, var sanākt darīšana pēc tam, piemēram, ar policiju vai kaut kā tā vai kaut kas. Viņš paņem nokāpu un aizstumu rītu un pasaka paldies, piemēram, viņš nezināja to. Ja. Ir jaunieši, kas ir gribējuši iesaistīties un ir arī iesaistījušies, protams, kas mēs tagad esam visi, ir arī vēl, bet pašlaik vēl nav ieradušies šeit, jo ir katram savas problēmas gadījušās. Tad, kad mēs ar viņam stāstam, ir tad tā, kad viņa reizēm tā kā gribētu, un tad viņa tā kā baidās, jo ir saistība ar policiju, un viņi nav īsti sapratuši to lietas būtību. Un tad viņi tā. Bet vairāk, kas atbalsta, ir vecāki cilvēki. Tad, arī internetā, Valmērdu 4. portālā, kur bija lasām diskusija par mums, kas bija ievērojuši par mums, tad vairāk bija izteikti vecākā gājuma cilvēki, bija izteikuši komplements par to mūsu darbu, ka mēs esam, kad ir labi, ka mēs kaut ko tā darām. Bet jaunieši attieksme ir diezgan ievājoša un nepatīkama. Atgādinājam visiem, tie, kas vēl joprojām nav sapratuši, ko mēs darām. Mēs negribam nevienam neko aizradīt vai kaut ko sliktu. Mēs tieši nākam ar pretējo. Mēs gribam, lai jaunieši saprot, lai viņi nav tik pārgalvīgi, jo tas mazais bērns, kas reizēm tur gar to ūdeni plunčājas, viņam līdz ir teiksim, tā lielākā māsa, kur arī rodiprodukti ir pat alkohola reibumā. Tu pēc brītiņa aizgriezies, viņas vairs nav. Vienkārši mēs esam tie, kas gribam palīdzēt un novērst šos nelaimes gadījumus. Tā kā mēs esam tiešām tīri informatīvi, mēs neesam nekādi policisti, kuram ir tiesa, kur mums nav tiesība nevienam uzrakstīt protokolu, neko. Mēs tīri informējam, lai samazinātos tas viss. Šādi jauniešu patruļi ir vienīgā Latvijā, kur veic informatīvu darbību jauniešu un bērnu vidū. Tās darbība Valmieras ielās ir liels atbalsts policijas darbā. Policijas pārstāvi atzinīgi novērtē jauniešu darbību un plāno šādu sadarbību veidot arī nākamgad. Kopā viņu ir 20. Katrs ar savu bēdu stāstu, savu sāpi vārda tiešā nozīmē. Kas vienaudžiem šķiet pats par sevi saprotams, viņiem nākas ar pūliņiem vai nesanāk nemaz.
Sabiedriskā organizācija Mēs saviem bērniem nereti ir vienīgā iespēja Madonas puses bērniem un jauniešiem ar invaliditāti izrauties no ierastajām četrām sienām, nomainīt ikdienas vidi, iegūt jaunus draugus, smaidus un aizmirsties. Šonedēļ Kučuru dzirnavās tieši viņiem norisinājās nometne, kustība un mūzika. Mums bija radošās darbnīcas, kur bērniem bija dejas terapija, mūzikas terapija, savukārt pieaugušiem bija nodarbības pie psihologa. Līdztekus nodarbībām nemazāk svarīga ir pilnvērtīga atpūta, jo īpaši māmiņām, kuru ikdienas gaitas ir pakārtotas saviem bērniem, tie nevar iztikt bez pieskatīšanas un palīdzības. Šim projektam šis ir ļoti liels iegūms ar to, kad beidzot vecāki varēja izbaudīt arī daļēju mieru, atslēgties no ikdienas rutīnas. Guvu! Mani arī piemēram. Jā, tu, kad varēji atpūsties no mammas arī, jo godīgi sakot, arī šiem bērniem arī no mums kādreiz vajag atpūtu, ja? Tā kā ieguvēji esam abas puses. Un šī fantastika... Es tevi arī piemēram. Jā, šī burvīgā apkārtne... Tu esi vispateicīgākā. Jā, šī burvīgā apkārtne... Jūs arī esat vispateicīgākā. Kad šī burvīga apkārtne visas ir nomierinājusi, jo nu, bērni mums ir dažādi, vai ne? Un viņi tik tiešām jutās laimīgi, un mammas vēl laimīgākas arī droši vien. Mamma vienreiz jūtās, teiksim, melnā ikdiena bija palikusi kaut kur tālumā, ja, un tikai mēs katru dienu gaidām, nu, kas notiksies, kas būs, un tā labesība, tas sirdsnīgums, tā mīlestība, kas te valdīja. Un vispār tas ir vienreizies pasakainis. Gadījums. Linda savulaik sapņojusi kļūt par skolotāju. Tad negaidīta slimība pārvilkusi svītru nākotnes plāniem, un nu ikdienu Linda vada kopā ar mammu. Nometnē meitene ir apguvusi klavierspēli, pat nepazīstot notis. Man vairāk patika ekskursija uz pakalnīšiem. Uh-huh. Ko tu tur labu redzēji? Tur bija, varēja pārģērbties tērpus visādos un izzināties karuseļos. Varēja, nu tā, interesanti bija. Lai arī nometnē sastaptie jaunieši nav īpaši runātīgi, jautāti par iespaidiem visi steidz izteikt savu prieku. Man patika šautmīgi. Kas tev patika? Iemācījot dejot. Jā, ko vēl dzied? Iemācījot arī dziedāt. Un vēl izstāst iemācījies bungas. Iemācījot arī bungas spēlēt, jā. Arī ģitāru. Laipni cilvēki bija. Un arī, piemēram, skolotājs, tad, kad, piemēram, pa vakariem mēs pajautājām, vai riet peldēties, mēs aizgājām pat. Ikdienas rūpēs nometnē palīdzēja vienaudži. Jaunieši, kam nav vienaldzīgs citu liktenis, kas dara vienkārši tāpēc, lai palīdzētu. Principā es biju tā kā brīvprātīgais, es pieskatīju Matīsu, un man bija, principā, gan visas 24 stundas dienā ar viņu jādzīvo kopā. Es gāju kopā ar viņu uz terapijām. Un viņš, principā, visu laiku jāpieskata un jāskatās, lai viņš nedara tādas muļķības, jo viņš ir tāds ļoti hiperaktīvs un visur grib iet, skriet, un viņš nav īsti stabils. Un, jā, tā tad es biju tā kā Matīsa otra puse. Nometnes noslēgumā tās dalībnieki sagatavojuši koncertu. Rok rokā viņi dejo, dzied, izstādē izlikti gatavotie darbiņi. Sasniegtais ar lepnumu tiek rādīts draugiem, ciemiņiem, ļaudīm, bez kuru morālā un finansiālā atbalsta aizvadītās dienas nebūtu tik izdevušās. Jau 5. Gadu floorbola entuziasts no Latvijas un ne tikai 3 dienas augusta mēnesī pavada Valmierā un Kocēnos. Piedaloties lielākajās startautiskajās floorbola sacensībās Baltijā, Latvian Open. Šogad tajās piedalās rekordliels dalībnieku skaits. No 8 valstīm 600. Sākotnēji šis turnīrs ir pārtaps no Vaidaus kausa, kas risinājās. Tad bija tā, ka uz tām divām dienām sabrauc, kā uzspēlēt vairāk plezīt pēc. Tad mēs tajā 7. Gadā nolēmām, kad ir jātais cita līmeņa turnīrs, un tā arī pārgājām uz šādu, kad gribējās, lai tas līmenis augtu, lai arī vietējām komandām būtu pirms sezonas labs pārbaudes turnīrs.
Sacensība līmenis ir ļoti augsts, un tajās piedalās gandrīz visas Latvijas virslīgas komandas. Tomēr iespēju uzspēlēt ir arī amatieriem. Pieteikties te varēja jebkura oficiāli reģistrēta komanda, tāpēc, ka šis ir atzīts Starptautiskās federācijas kā elites turnīrs, un šeit var piedalīties tikai oficiāli klubā reģistrēt licencētu spēlētāju Florbola Savienībā. Tā kā gluži tā, ka no ielas savākties un tikai tā uzspēlēt, tā varēja aiziet 40 plus grupā pie veterāniem var uzspēlēt. Bet pieteikšanās laiks ir jau sen garām, tā kā šogad neko, tad uz nākošo gadu jāatcer. Tādām spēlētājiem kā man, kas ir principā, tāds kārtīgs amatieris, tad tā ir fantastiski iespēja uzspēlēt ar ārzemju komandām, paskatīties uz citu valstu spēlētājiem, jo sezonas laikā mēs spēlējam tikai ar vietējiem, tu padās, esam pirmā līga, kas labākajā gadījumā tālākās komandas mums ir no tur Jūrmalas, kaut kāda kalas nav bijusi. Tagad esam arī tagad Krievu komandu redzēt, kas tur līmenis. Tas ir tomēr kaut kas jauns, jo sezonas laikā jau pierod pie vieniem un tiem pašiem spēlētājiem. Tagad viss mums kaut kāda jauns sejas. Turnīri ietveros, līdz finālam tiks izspēlēts 124 spēles. Latvijā nav citu šādu apstākļu, kur varētu vienlaicīgi tik mazā rādiusā trīs kvalitatīvas laukumus. Un šogad Valmiera ir iegādājusies vēl vien papildu Gerslova laukumu, tā kā šeit ir paši labāki apstākļi. Es dotu to brīdi Latvijā, lai šeit varētu nolikt, nu tā kā ir uz florbolā spēlē uz Gerslova segumu, ja tad šeit ir ideāli apstākļi priekš florbolu. Par turnīru atzinīgi izsakās tā dalībnieki ne tikai no Latvijas, bet arī no ārzemēm. Mēs esam no Krievijas, Maskavas, un šajā turnīrā mūsu komanda piedalās jau 5. Gadu. Turnīra līmenis aug katru gadu, tas mūsu komandai sniedz lieliski iespēju saliedēties. Arī Latvijas florbola līmenis ir ļoti labā līmenī, un tā attīstība ir uzņēmus pareizo virzienu. Protams, ka arī mūsu attiecības ar treneriem un spēlētājiem no Latvijas ir ļoti labas. Mums viņi ir ļoti daudz palīdzējuši. Mēs esam no Somijas un turnīrā piedalāmies pirmo reizi. Pērn mēs piedalījāmies Prāgā. Mums ļoti patīk tas, kā turnīrs ir noorganizēts. Tikko spēlējām pret komandu no Latvijas un sapratām, ka florbola līmenis šeit ir ļoti augsts, jo zaudējām rezultātu 6-0. Domāju, ka arī turpmākās spēles būs ļoti grūtas. Protams, ka mums arī patīk Valmiera. Tā ir ļoti maza, tomēr skaista. Spēlēja Ruben 1, spēlējām pret Taifuns, laikam Krievu komandu. Rezultāts 1-3 saudēm. Jā, un kā gājas, grūti bija vai viegli? Gāja normāli. Pirmajā periodā bija patiesībā diezgan labi nospēlējami. Otrajā periodā likās, ka pazuda kaut kādā veidā motivācija mūsu spēlētājiem un kaut kā mazliet atlaidām. Viņiem mazliet vairāk veiksmi un vēl tāds rezultāts galā. Viens bullīts vēl pa vidu nenoķēra. Tad principā pa lielam spēle bija okei. Nu jā. Un kuru reizi jau piedalījies šajā turnīrā? Pieteikts esmu bijis vēl vienreiz, bet toreiz neizdevās spēlēt. Tā kā principā tāda reāli šī ir pirmā reize. Ik vienam florbola interesantam turnīra finālspēle ir iespēja skatīties ne tikai klātienē, bet arī internetu vietnēs www.sportacentrs.com un www.latvianopen.com. Portatīvais dators. Tirdzniecības centra Valeta dāvanu karte 50 latu vērtībā. Optimus mēbeles dāvanu karte 50 latu vērtībā. Kura no šīm balvām vēlētos saņemt tu? Iepērcies augustā trīs dažādos tirdzniecības centra Valeta veikalos katrā vismaz 15 latu vērtībā un piedalies loterijā uz skolu ar jaunu datoru. Loterijas noteikums lasi www.valeta.lv. Gatavojies skolai tirdzniecības centrā Valeta pašā Valmieras centrā. Uz otrajiem muižas svētkiem aicina Vecgulbenes muiža. Tie notiks 17. septembrī un to moto – senatne izaicinājums mūsdienām. Šie svētki solās būt ar ļoti interesantu un plašu un ļoti, ļoti atraktīvu programmu, kura ir domāta gan mazajiem apmeklētājiem, gan arī lielajiem apmeklētājiem. Pirmo reizi tāds raksturīgs varbūt tās būs tas, ka katrs cilvēks varēs pabūt tādās kā divās pasaulēs, gan senatnē, gan mūsdienās. Senatnē piedalīties dažādās atraktīvās nodarbībās, fotografēties gan bruņu tērpos, gan atpazīt ārstniecības augus, gan baudīt tradicionālo zirga zupu un daudz citi pārsteigumi. Savukārt mūsdienās visus sveiks atraktīvās māsas Legzdiņas un arī ļoti populārs duets visiem zināms – Harijs Ozols un Santa Zapacka.
Vecgaubenes muižas svētkos būs gan ko skatīt, gan kur iesaistīties pieaugušiem, kā arī padomāts par dažādām izklaidēm un atrakcijām bērniem. Tāpat šajos svētkos būs arī tirdziņš. Vēlētos aicināt amatniekus, mājražotājus un rokdarbniekus pieteikties tirdziņam, kurš notiks 17. septembrī, un visi aicināti doties uz Vecgaubenes muižu. Tā kā šis ir izcils datums un notiek arī vēlēšanas, tad vēlēšanu iecirknis atradīsies blakus šim pasākumam sarkanajā pilī. Tātad aicinājums tiem amatniekiem un tirgotājiem, kas vēlas piedalīties šo svētku tirdziņā, pieteikties pa tauriņiem 2913-1404 vai 64474800. Vecgaubenes muižas svētki, tātad vēlēšana dienā 17. septembrī. Valmieras dzīvnieku patversmē nogādāti divi kucēni, viena meitene, otrs puika. Abi suņuki meklē sev jaunus saimniekus. Valmieras dzīvnieku patversmē nonākusi arī jauna suņa meitene, kas bija pieklīdusi pie veikala Vētras un šobrīd meklē savus vecos saimniekus. Plašāka informācija pieejama zvanot 6-42-32-093 vai 29-23-03-07. Remontdarbu dēļ Valmieras pilsētas otrā pirmskolas izglītības iestāde Ezītis darbu atsāks 1. septembrī. Līdz 1. septembrim pirmskolas izglītības iestāde Ezītis audzēkņi varēs apmeklēt Valmieras otrās vidusskolas pirmskolas izglītības grupu Raiņielā 11 Valmierā. Plašāka informācija Valmieras izglītības pārvaldē pa tālruni 6-42-07-139 vai pirmskolas izglītības iestādes Ezītis tālrunis 6-42-27-113. Atvainojamies bērnu vecākiem par sagādātajām neērtībām. Sijārāds Madonas novada Bērzaunes pagasta Saules kalnā, Kārļielā 3, veic lauksaimniecības tehnikas, labības kombaini, zāles, pļaujmašīnas, siena preses un citu agregātu un mazglu remontu, rezerves daļu izgatavošanu, atjaunošanu un apmaiņu, traktoru T40 un MTZ, priekšas tiltu un stūres, hidropastiprinātāju remontu un tūlītāju apmaiņu, rezerves daļu tirzniecību. Tālrunis 29-46-07-23. Valmieras mūzikas skola uzņem audzēkņus jaunajam mācību gadam – klavieru, akordeona, violas, čella, koklis, pūšamo un citamo instrumentu spēlē, kora, klasē. Iestāja pārbaudījumi 29. augustā 2018. Valmieras mūzikas skolā Baumaņielā 1. No 22. līdz 31. augustam Valmierā tiks veikt ūdensvodas kalošana un dezinfekcija. Šajā laikā iespējams ūdens spiedienas vārstības un paaugstināt ūdens duļķainība. Skalošanas laikā lūgums nelietot ūdeni no pilsētas ūdensvada, lai nepiesārņot dzīvojumā māju iekšējos tīklus. Darba grafiku var lasīt pašvaldības laikrakstā Valmiera domāna rada, kā arī mājaslapās valmierasūdens.lv vai valmiera.lv. Valmieras otrā vidusskola aicin pieteikties sekojošās izglītības programmās. 1. līdz 9. klase – vispārējās pamatizglītības un vispārējās pamatizglītības pedagoģiskās korekcijas izglītības programmā. 10. klase – vispār izglītojošā virziena izglītības programmā. Dokuments pieņem katru darba dienu 110. Kabinetā no 9. līdz 14. vai citā laikā iepriekš vienojoties pa tālruni 6-42-81-559. Sīkāka informācija skolas mājaslapā www.edu.lv. Laikrakstā liesma lāsiet Latvijas neatkarība de facto. Valda Svirska ceļš uz meditāciju. Negribēti joki Vidzemes atbalstam. Kristīna Šomase nebūs lienas ēna.